Re, viss ēters ir te! Iesākām šo dienu ar diviem augstākās padomes deputātiem, un tagad pēcpusdienā esmu aicinājusi uz sarunu vēl divus, publicists Andrejs Pantaļejevs un ekonomistu apvienības prezidents Vajars Kehris. Labdien, laikam jāsaka. Labdien. Šajā dienas stundā balsis par Saeimas jauno priekšsēdētāju vēl šķiet šobrīd tiek skaitītas, arī par valdības to aprisēm varam runāt tikai aptuveni, bet tas, ko mēs jau redzam, jaunais Saeimas sastāvs, ja jūs salīdzināt arī ar savu politisko pieredzi 13. 14. Saeimu, kāds būtu jūsu vērtējums? Pantaļejo kungs. Man pirmajam. Ir grūti kaut ko salīdzināt. Protams, ka šo Saeimu nevar salīdzināt ar augstāko padomu. Tur bija pavisam citi uzdevumi, pavisam citi jautājumi. Bet, kas attiecās uz pēdējo Saeimu sekvenci, nu teiksim tā rindu, tad es esmu diezgan optimistisks par šo sastāvu. Man viņš patīk īstenībā. Kas tur patīk? Man patīk vairākas lietas. Pirmā lieta man patīk, ka saskaņa, kura principā jau bija apnikusi pati sev, ir aizgājusi, un tā vietā ir viena jauna, es domāju, ļoti, ļoti mežonīga opozīcija Rosļikova veidā. Tas padara Saeimas darbu ļoti interesantu. Tāpat arī Šleser kungs un Šleser partija, es domāju, arī nebūs tāda vienkārši sēdošā opozīcija. Līdz ar to mums ir sēdoša opozīcija. Bet, kas man vislabāk patīk, man patīk, ka valdība veido trīs partijas, nevis četras, un ka paralēli šiem trim partijām ir potenciāls izveidoties nākamo četru gadu laikā normālai Eiropeiskai sociāldemokrātiskai opozīcijai. Progresīvo izskatā. Progresīvo izskatā? Jā. Kehr, kungs, jums arī pirmās nāk prātā domas, kas patīk par šo Saeimu? Nu, jāsāk jau būs laikam ar to, kas patīk, bet man jāsaka, ka man gan liekas, ka diemžēl, bet slikto ziņu ir vairāk nekā labo. Bet, nu, jā, es domāju, ka jāsāk ar labo, un ja runājam par Saeimu, tad, protams, labi ir tas, ka Saeimas vairākums tiekoši pārliecinoši ir prorietumniecisks, ir patrioti, un, nu, tā kā tas kuģis uz mūsu kuģis uz Eiropas Savienības fona, viņš nebūs ne labāks, ne sliktāks. Mēs tāpat esam vājākais posms Baltijā, bet nu, mēs tomēr tur kaut kā turēsimies līdzi un domāju, jā, tā kā tā ir labā ziņa. Bet vienlaikus, ja runājam tāpat par Saeimu to, ka tomēr, nu, pēc politologu, pēc valsts vīru vērtējuma ir Saeimā ir trīs partijas, kuras, nu, ir teiksim, par kuru patriotisms tiek apšaubīts, kuru orientācija tiek apšaubīta, nu, tas protams, manprāt, jā, nu, par to jāizdara secē. Nu, Rosļikova partija, nu, tas ir skaidrs, jā. Šleser partija un Lemberga partija. Un līdz ar to, protams, tas rada diezgan lielas bažas, bet ne, arī tas, ka tāds ir Saeimas sastāvs, kāds ir ievēlēts. Bet, protams, kad Latgale kā tāda, un par to, manuprāt, mēs ļoti maz runājam, tā ir ļoti būtiska Latvijas daļa, ja mēs paskatāmies tur, tad tā situācija to, kas ir ievēlēts, nu, to jau nevar vainot tikai, protams, vēlētājs, bet viss, kā līdz tam ir nonācis, es domāju, ka tās tur ir vietojokoši, nu, varbūt ne tikai sliktu ziņu, bet tur ir bažu, kuras noteikti ir jārisina. Un tur ir jautājums arī par nākamajām pašvaldību vēlēšanām, bet es gribētu jautāt, Pantaļejo kungs, jūs nepiekritāt tam Kehrkunga iedalījumam par tām trīs partijām? Es domāju, ja es pilnīgi piekrītu, ka, protams, pilnīgā dominanta ir normāla prorietumnieciskā orientācija. Kas attiecās par tām trim partijām, nu, par Rosļikovu tur nav nekādi jautājumi. Par Šleseru man ir viši grūtāk pateikt, jo tomēr ir jāskatās, kāda ir pirmsvēlēšana retorika, kāda ir pēcvēlēšana retorika. Nu, tur bija retorika. Arī pirmskara retorika. Jā, pirmskara retorika. Tā kā tur ir diezgan skaidrs. Pa ZZS, saprotiet, nu, tas ir tāds dīvains fenomens par to ZZS. Ja jūs paņemat ZZS deputāts, nu, Gunāru Kūtri, tur es nezinu kādu vēl, es diezgan nešaubīgi domāju, ka viņam ir pietiekami pro-eiropeisku un pro-rietumniecisku orientāciju. Viņam jau nepārmet Lembergam lielākoties. Nu jā, bet Lembergs nav Saeimā. Un Lembergs bija premjera kandidāts. Jā, kā parasti, bet cik reizi noticis tā, ka Lembergs ir bijis premjera kandidāts, ZZS ir bijusi Saeimā, ir bijusi valdībā, un tai kopā ar pro-rietumniecisku valdību, šādu orientāciju turpinājuši. Tā kā ar ZZS ir tā, nu, man te jāpiekrīt kaktiņam, kā viņš teica, ka ZZS
galvenā priekšrocība bija tā, ka tā tomēr ir samēra prognozējuma spēka. Kungs, jūs redzat, ka turpmāko 4 gadu laikā, kad mēs zinām, nu, dažādi var notikt ar dažādiem spēkiem, var sadalīties, var kāds atdalīties, var pietrūkt balsu. Jūs redzat, ka tas esošās koalīcijas kodols varētu kādā brīdī uz ZZS sāk skatīties, tā kā Mantaļējo kungs teica, ka nu tā? Man tas nepatiktu, un, nu, lai gan mēs to nevaram zināt. Latvija, protams, ir situācijā tādā, kādā mēs esam. Mēs esam tomēr situācijā, kur ir nu, sociāli politiskā krīze vai sāsinājums, kurā mēs pamatīgi atpaliekam no mūsu kaimiņiem. Labi, mūsu kaimiņi ir labi, igauņi, lietuvieši, tāpat skandināvi, bet mēs nevaram, mums tā kā no viņiem ir apturēta cilvēka aizbraukšana. Mēs nespējam Rīgu pataisīt par mūsu motoru Latvijas, kā tas ir Viļņa. Mēs arī no cilvēka kapitāla viedokļa runājam par izglītību veselību jau cik gadus un cik prioritātes, bet mums atkal ir aizbraukusi vesela pilsēta, pārpus 17 tūkstošiem, un es neredzu, ka tas tā, kā tas notiek, mēs tagad veselu mēnesi te formējam nu, valdību un tā. Es neredzu, kad ir izpratne par to, ka nu, mēs noteikti gribam un varam to izdarīt. Ne no viena neredzat vai no valdības kopumā? Potenciālās valdības nejāsos? Nu, redzēt, ja mēs... Nē, nu, bija viena lieta, kur es piekrītu Paņķaļēja kungam, liekam tikai viena, bet to es arī pateiktu. Bet atbildot uz jūsu jautājumu, nu redziet, es domāju, ka tas ir, principā tas ir loģisks, tie trīs spēki, kas šobrīd veido valdību, tas ir loģiskākais, laikam, modelis. Protams, ka nu, teorētiski varēja būt progresīvie, bet nu, Nacionālajai apvienības tā balss ir vairāk, līdz ar to matemātika ir par lielbēm. Ja viņi būtu iekšā, manuprāt, ja kāds gribētu nogāzt valdību, viņiem būtu vieglāk, jo tie kašķi ir, nu, viņi nav viegli atrisinām, tas nav vienas dienas jautājums. Bet ja jūs paskatāmies tomēr uz šīm trijām, tad jāsaka, ka nu, milzīgā loma ir ministra prezidentam Kariņkungam. Iepriekšējā reizē jaunā vienotība ar 8 balsīm spēja dabūt finanses ministru ārlietu, un viņa spēja labi konsolidēt, lidojot uz vienu spārnu, uz otru spārnu. Šobrīd mēs neredzam, Nacionāla apvienība nebūs dzinējis. Bet šobrīd mēs arī dzirdam no partneriem potenciāli nu, tādu pieprasījumu pēc atšķirīgu vadības stila, un šobrīd vismaz tajā retorikā izstāst, ka vienotība varētu pat mēģināt arī tādu piedāvāt. Nu, tātad šobrīd bet iesaistīsim arī Pantaļējo kungu, kas redzēja, ka viņam ir ko piebilst. Jā, es arī domāju, ka teorētiski mēs varam šo 4 gadu laikā dažādas transformācijas sagaidīt, kas pamaina to ainu un koalīciju. Jā, bet es tikai saku teorētiski. Pirmkārt, redzēsim, varbūt tas nenotiks, bet nu, apvienotais saraksts ir apvienotais, tur ir daļas, un pašlaik nav precīzi prognozējums, kā tās atsevišķās daļas, vai tiešām turpināsies tāda monolīta sadarbība viņu vidū. Ja? Tas ir viens jautājums. Otrkārt, progresīvie arī ir it kā tādā tā kā rezervē, tā kā nerezervē, zināms tāds drošības pilvens valdībai, ja gadījumā kas palīdzēt viņam. Un trešais, varbūt tā vairāk humoram, es domāju, ka es viņu negribu saukt par ZZS, Zemnieku savienības problēma jau var atrisināties ļoti vienkārši. Vienkārši Lemberkunga notiesāks, ieliks cietumā, un Zemnieku savienība būs no viņa brīva. Starp citu otrās.